Re, viss ēters ir te! Izrādes Pinokio piedzīvojumu režisoru Renzu Hano veidojot iestudējumu par galtnieku izgrebto lēli Pinokio, īpaši aizrāvusi iespēju izrādi veidot tādu, lai bērni atraisītu fantāziju. Un viņa izstēle darbotos līdzi, lai mazajā skatītājā rodas pirmais teātra brīnums. Pinokio piedzīvojumi ir tēvam Geppetto piedzīvot radīšanas brīnumu lielāko kāds ir, ka piedzimst bērniņš, atdzīvojas pagale, kaut kas, kas bija nekustīgs, piedzimst. Tas ir tas pats, kā mēs piedzīvojam, kad mums piedzimst bērniņš, un viņš ir maziņš un nevarīgs mums rokās. Un tad viņš lēnām vairāku gadu laikā izaug līdz tam brīdim, kad viņš saka, viss, es eju prom no mājas. Uz un bērnis bērniem, kas sacīs pret saviem vecākiem, nekur tiem pasaulē neklāsies labi. Arī cilvēks, mācoties, bieži neapzināti rīkojās, un tad viņš tikai iegūst to pieredzi un kļūst par cilvēku. Tāpēc, manuprāt, tas ir stāsts par jebkuru cilvēku. No koka pagales izgrebtais puika skatītāja acis priekšā atdzīvojas un tiek pie vārda Pinokio un dodas pasaulē, kur ierauk, cik dzīve ir raiba. Arī aktieri atveidos visdažādākais radības. Tas mums ir tāds uzstādījums, ka dzīvie cilvēki, kas ir, mēs ar Igoru, kas mainamies Pinokio, ir lelles, un lelles dabā ir dzīvi citu organismu. Kaut kā otrādi tā secība samainīta. Geppetto, tas mērķis jau viņam ir radīt Pinokio, lai pelnītu naudu ar lelli. Braukātu pasauli un taisītu teātri. Un, protams, ka šī izrāde ir arī par teātri. Tētis pārdeva pēdējo kam soli, lai man nopirktu skolai abeci. Izrādes radošā komanda Leļu un kostīmu mākslinieca Ilze Vītoliņa, horeogrāfa Kristīna Brīniņa, Leļu un objektu speciālists Matīs Budovskis aktieriem līdz sīkākai niansai palīdzējuši atrast oriģinālos tēlus. Ļoti ir liels uzsvars uz to līdz, uz to, kā viņš kustās. Lai tas neizskatītos pēc robota arī vienkārši, lai tas neizskatītos kaut kā tā, pēc pirmās kaut kādas idejas, kas nāk galvā par to, kā koka lēlu varētu kustēties, mēs tur esam atraduši katru savu unikālu pieejamu tam. Teātris. Mēģinot savās drēbēs, ir, tā kustība partitūra, jā, ir tā, bet tad, kad uzliec bruņas, viņas tevi vēl ierobežo, lai tu vēl precīzāk varētu izpildīt to kustību valodā arī runāt. Jauno paaudzi, kur pasaule viņiem uztverās savu ekrānu vai videospēlēm vai multfilmām, mēs spējam konkurēt. Teātris spēja konkurēt ar šo te... Jā, pamatīgi. Jā, un viņi tā dzīvo līdzi. Pinokio piedzīvojumu pirmsrādu piedzīvos 21. oktobrī uz Nacionālā teātra Lielās zāles skatuves. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.